Sveicināti, mīļie draugi! Mēs atkal tiekamies Chuckles & Pepper sarunās. Šodien pie mums viesos Raitis Raglovskis. Raiti, pastāsti lūdzu, kā tev sākās hokejs, ar ko, kad? Hokejs. Slidošanu, nezinu, 4 gadi, kad sāku slidot. Nu, 4 gadu vecumā pirmā slidas man vecāki nopirka. Ādinieces slidas, kurām divas lietas, nu, par cik pilnīgi reāli. Nu, no, kā saka, no paša bērnības vispār slidoja. Tā arī sākās, sāku slidot pie mājām. Dzīvojām bija tūmā Dīķīts, uz tā sāka slidināties pēc tam. Laika gaitā sākās skolas gadi, tad jau aizgāja ar čeļiem. Tur tā vienkārši slidinājāmies, dzenājām ritmu, kamēr kaut kādā... Kura tā klase varēja būt, nezinu. Nu, trešā, ceturtā, kad jau nu, sākām tā puslīdz jau orientēties uz dīķi hokeju, jā. Kā saka. Tad, kā nu mācējām, tā nu spēlējām. Nu, tas ilgi īstenībā līdz. Nu, laikam, kamēr pabeidu skolu kaut kā, nezinu, 12. Klase noteikti. Nu, tad sākās to kāds pārtraukums arī visā. Nu. Vienu brīdi tas bija vispār tā diezgan nopietni. Mums bija tā sestdiena, svētdiena. Tas ir ceturtā līnijā dzīvoja. Tas bija vienkārši uz aerodromu projām. Aerodromā lielie dīķi. Braucām, tīrījām visas lielās sniega kārtas. Nu, tur čaļiem bija azarts. Un, no rīta kā gaišs tā projām uz dīķi. Un kā satūst, kad vairs rīta neredz, tad braucām mājās. Katru ziemu? Pilnīgi, bez pārtraukumiem. Un vasarā? Vasarā jau kā, nu futbols parasti bija pie mājām. Tāpat bija futbola laukums. Futbols tur... Volejbola citreiz tīkli uzstiepām paspēlējām, bet nu, tur tā tīri tur parētam. Kādā brīdī izdomājumi, ka vajag uzlikt kaut kādu grozu basketbolu pamētāt kaut vai tur kaut kādas... Mīnus, tur kaut ko tādu. Nu, visu laiku kaut ko darījām. Nebija tā, ka tur sēdētu mājās, tur pie datoriem īti, jo nebija vienkārši tāds iespējas, nebija datori. Līdz ar to aktīvi sportojām, pārdzīvojām. Nu, nebija kaut kādas tur, negāja kaut kur trenēties, jo, nu, kā, bija kaut kādas... Skolas laikos jau bija visu laiku kaut kādas, nu, vienbrīd spēlējām diezgan nopietni rokasbumbu. Bet tad bija tāds mirklis, kad nu, kādu 3 gadu laikam varēja būt, ka tā notrenējāmies, tad treners kaut kur pazuda mums pajuka, tas viss vienkārši tā. Bet nu, līdz tam jau braukājām tāpat pa Latviju, pa sacensībām uz Dobelu, uz Ludzu, uz Rīgu. Nu, bija interesanti. Un tas ir tāds, kur es esmu trenējies reāli sporta veids. Pārējie ir tā. Tikai tik daudz, cik vienkārši iet un piedalies visi. Un vai tieši tajā jaunībā, jo televizoru tad rādīja mans hokeju? Nu, Dinamo spēles rādīja. Dinamo spēles, vismaz, nu, es neatceros tagad, vai rādīja arī izbraukumu spēles, bet manuprāt arī rādīja. Arī tanī laikā, man liekas, rādīja izbraukumu spēles. Protams, ka skatījos un arī braucu uz veco sporta pili. O jā, skatīties. Jaunieši pat nezinu, ka tas nav. Nē, nu jā, es te klausījos intervijas arī Arnolds, kad bija. Viņš vispār teica, ka viņš vispār tādu... Kas ir Balderis? Jā, apmēram tā, nu, veco Dinamo nemaz nezinu. Nu, protams, nu, gada starpība ir tomēr. Jā, jo tanīs laikos Dinamo tiešām bija... Viņš nebija tā komercializēts, un līdz ar to jā, protams, bija kaut kāds sirsnīgi. Nu, pavisam cits, bet nu, es neteiktu arī, ka man tagad nepatīk. Es cenšos nepalaist nevienu spēli garām. Ja es esmu mājās, es viennozīmīgi skatīšos hokeju. Tas varbūt arī nebūtu Dinamo, bet nu, vienkārši, ja pa televizoru ies hokeju, es vienkārši skatīšos. Un, pēc tam kaut kā nav pārveidoja uz NHL atkal kaut kāda mīļākā komanda? Nu, tagad noteikti nav. Bet tagad noteikti nav. Bija, tā, ka spēlēja, var teikt, visvairāk. Tā, ka spēlēja tieši Ozoliņš, Irba un Skrastiņš, Oltiks. Nu, tie bija tie, jā, kam sekoja līdzi. Bet īstenībā bija tā, ka
īpaši daudz skatīties nebija iespējas, jo mums mājās nebija nekādi balkami pieejami, un tad pa parastajām Latvijas televīzijām neko tādu nerādīja. Tas bija, nezinu, ja pa gadu rādīja kaut kādas, varbūt divas kaut kādas, tur kādreiz NHL spēles parādīja pa Latvijas televīziju, tad tas jau bija daudz, laikam. Nu, cik es atceros. Tā, kad būtu baigi skatījies, nebija arī tajos laikos, kad patika, kā viņi spēlē, un kad bija tie, teiksim, labākie gadi tiem čeļiem, tad nebija daudz iespējas redzēt tās spēles. Un tad, gan, kad tu tā jaunība, teiksim, beidzās, tad tālāk turpināji spēlēt, jo bija kaut kāda pauze, kad nebija ne ledus haules. Bija diezgan nopietnas pārtraukums patiesībā. Kādi 8 gadi noteikti. Kādi 8 gadi noteikti bija tā, kad beidzu mācīties, sāku strādāt, viss ar to beidzās dīķi hokejs. Nebija laiks vienkārši, jo sanāca strādāt gan sestdienas, gan svētdienas. Bija tāda darba vieta, kur nevarēja atļauties spēlēt hokeju. Tad tas bija līdz tam brīdim, kamēr mēs ar Ati, nu būtībā tā bija Ati iniciatīva pirmām kārtām, bet nu mēs tad sazvanījāmies vienā darbvietā strādājām un saorganizējām vienkārši, ka jāiet ir pusdivpadsmitos laikam tas pirmais ledus mums bija, ja, kaut kur tā, un jāiet jāpaprovē vienkārši pasildot, paņēmām, protams, nulis līdz un ar bumbiņu, jo nebija jau nekādu, bruņa nebija, nekas nebija, nekāda aizsarga nebija. Tā, zanājām bumbiņu pa laukam. Tā ideja kaut kā spontā, viņi radās un jūs uzreiz to izdarījāt, vai viņa auga vienkārši? Manuprāt, ka tā arī tas bija vienkārši tīri netīšām acis bija kaut kur padzirdējis vai zināja, ka var to ledu dabūt ledus haulē, to vēlo ledu. Nu, tad mēs nolēmām, nu labi, nu savatamies un aizējām paprovējām vienkārši. Tā arī bija, to vienreiz paņēmām viss un tā tas aizgāja. Vai ņemam nākamdēļ atkal? Nu, ņemam. Nu, tā līdz sākām kaut kādā laikam pavasarī uz tiem pirmajiem ledēm tur aizgājām, un tad nāca vasara, rudens, un sākām kaut ko darīt, varbūt tur pat uzspēlēt nopietnāk. Nu, iesaistījāmies tas aklā. Nebija grūti atrast komandu kā tādu, pilnīgi no jauna? Nebija īstenībā, jo sākumā jau bija tie, kas nāca. No tiem cilvēkiem bija kaut kāda daļa, kas atbira, bet tanī pašā laikā ļoti daudz uzreiz iesaistījās tiem cilvēkiem, nu, rādi draugi paziņas, var teikt tā. Nu, piemēram, man arī, es pazvanīju uzreiz brečkam, nāc uzspēlēt, brālēnam pazvanīju, nāc uzspēlēt. Nu, tāpat tur Atis savējiem, nu, tā bija tāda ķēdes reakcija un izveidojās komanda vienkārši bez tā. Tāda, var teikt, kodols ir ģimenisks, pats jau teikt. Nu, zināmā mērā, tas ir tāds, var teikt, draugu paziņu loks, jā. Banda. Jā. Savu veidu. Kaut kā tā. Vai atkal, cik grūti bija atrast sponsoru? Vai kaut kādu atbalstu tam visam? Īstenībā nu, tur atkal jāsaka Atim paldies, jo Atim bija pazīstams Uldis no ekskursi LV, un Atis ar Uldi aprunājās un Uldis piekrita. Nu, tur ir paldies Uldim, ka viņš piekrita un noticēja, ka mēs kaut ko nopietni darīsim, ka ir vērts tur piedalīties un kaut ko piepalīdzēt ar naudām. Nu, tad pārējie tur, kas varēja, teiksim, varbūt kaut kādas mazākas summas, bet nu, tas tāpat bija atbalsts, kaut vai arī Gundars Osipovs, Atim sanāk radinieks, brālis, pusbrālis laikam. Nu, tad viņš palīdzēja mums ar treniņu maikām pirmajām, nopirka tur kaut ko no savas puses piepalīdzēja. Nu, tā tas aizgāja vienkārši, ka ar vien piesaistījās arī cilvēki, kas var kaut ko palīdzēt no savas puses.
komanda auga un auga arī līdz ar to kaut kādi atbalstītāji parādījās. Un principā, nu, tagad jau 6 gadi izbūs. Nu, principā ir tā, ka tas bija laikam 2006. Gada pavasars, kad mēs sākām kaut ko darīt. Nu, tad drīz būs. Tad drīz būs 6 gadi, jā. Viss pārtraukt. Tā viņš ir. Tā viņš ir. Nu, nezinu. Ir spēlēts tepat pa Jelgavu, ir tāpat uz Brocēniem, tur kaut kādas divas sezonas pabraukāts. Paralēli vienkārši, gan Jelgavs Zaklā, gan uz Brocēniem. Un tādī pašā sākumā, cik bija, vai bija grūti ierauties Zaklā, jo nu, tas ceļš nebija, cik es nopratu, viegls, nebija uzreiz superkomanda, kur ir visi grāvi. Nā, kāda superkomanda varbūt tur izveidojās vienkārši no tādiem. Puikam, kas vienkārši lidinājušies kaut kur pa dīķi. Nezinu, mēs pirmajā sezonā vispār tur vinnējām kaut kādas pāris spēles, un tad bija pašā, tad bija augstākā līga un pirmā līga. Mēs pirmajā līgā palikām tur, es nezinu, septītā vieta kaut kāda. Tur cik tur vispār komandas bija, es pat neatceros. Varbūt kādu apsteidzām. Neatceros tiešām to pirmo gadu tik labi vairs. Bet nu ar katru gadu palika arvien labāk. Un iet labāk. Kā jā. Nu, tos pēdējos gadus cenšam noturēt, tu kaut kādu to sasniegt, to latiņu cenšam mēs noturēt. Un tā attieksme no citām komandām, kā bija kā pret jauniņiem, un kā viņi pēc tam mainījās? Nu, kā, tu pirmajā gadā, protams, tur neviens neņēma tur mūsu vērā vispār, kas izveidojās, kaut kāda jauna komanda izveidojās. Nu, tāds vienmēr ir, tur jaunos īpaši neviens neņem vērā, jo praktiski vienmēr tā jaunā komanda, kas izveidojās, viņa nav konkurētspējīga. Nu, ļoti, ar ļoti lieliem kaut kādiem retiem izņēmumiem, varbūt kāds tur uzreiz puslīt normāli nospēlē, bet nu, auga komanda un nezinu, manuprāt, kad, nu, tā, ja paklausās un paskatās, tad nu, varbūt, kad bišķīt ir no citām komandām tāda neliela skaudība par nu, pret mums, bet nezinu, kāpēc. Nu, varbūt tāpēc, ka jūs tomēr attīstaties, nu, ka jums ir kaut kāda izaugsme, jūs ejat un tas varbūt ir tas... Varbūt, mums ir arī visādi kopīgi pasākumi, arī ne tikai hokejs reāli hallē, bet tāpat mēs pa vasaru savācamies kaut kur šeit tad uz kaut kādiem pasākumiem un Ziemassvētku pasākumu un ir bijuši arī... Aizpagājuši mums bija labdarības tāds pasākums, kur mēs no bērnu nama bērnus uzaicinājām uz tādu publiskos lidošanus, organizējām tur pasākumiņu tādu. Tā vienkārši cenšamies kaut ko attīstīt. Ir kaut kas vēl plānā, kaut kāds idejas domas, kaut ko līdzīgi darīt? Nu, tā kā jau visu laiku kaut kādas domas ir, bet tas prasa diezgan tādu, nu, papildus kaut kādu laiku un arī materiālos līdzekļus. Dotajā brīdī tā situācija ir tāda, ka nu, nav cilvēkiem tik daudz to brīvo līdzekļu, kā teiksim bija 2-3 gadus atpakaļ. Tad vienkārši bišķīt brīvāk bija visiem un tad varēja kaut ko vairāk atļauties. Tagad tā, vairāk vai mazāk cenšamies ar to hokeju tikai. Skaidrs. No. Pastāst, lūdzu, par ko tu domā spēles laikā? Vai tā kaut kāda sīdē, kas tas rodās tieši? Es nezinu, īstenībā jau tā baigi grūti tagad. Ja man paprasītu uzreiz tamī spēles momentā, kad es tur uz tā sēžu kaut kur uz rezervas soliņu, tad es varbūt varētu uzreiz tā baigi precīzi atbildēt. Bet tagad man tad jāsāk domāt, nu, par ko es domāju. Nu, visticamākais par to pašu spēles kaut kādu. Vai nospēlēto epizodi, vai par to, kas notiek laukumā reāli skatos un sekoja līdzi. Nu, tāpat pārunājumi, tur nonākot nost ar maiņas partneriem vienkārši, varbūt, nu, tur nevajadzēja tā izdarīt, tur vajadzēja šitā izdarīt. Nu, kaut kādas tādas epizodes. Faktiski, tā, baigi nav tā, ka tagad es varētu pateikt konkrēti, ko es domāju. Nezinu. Un kā ir pēc spēles, piemēram, ja spēle ir zaudēta? Kādas ir sajūtas? Nu, īstenībā ir dažādas, tāpēc, ka ja tā spēle ir pret
spēcīgu pretinieku un tu ej uz to spēli ar domu, ka nu, moš izdosies vinnēt, bet nu, zaudē. Nu, tad tas ir tā, ka nu, nu, tā kā pret karāti, kad tu spēlē, nu, nu, ir ļoti grūti viņus uzvarēt. Nu, viņi ir spēcīgi komanda salasīti un tur ir tā, ka nu, nav nekāda pārdzīvojuma. Nu, zaudēja karāti, nu, zaudēja. Nu, ko tu izdarīsi? Nu, tā kā pēc pagājušās spēles, nu, protams, ka Škrober. Pēc, ka 3-0 esot vadībā otrā perioda sākumā, un tad divi muļķīgi ielaist golu tur vienā minūtā, jau rezultāts ir 3-2, nu, viss, un viens labs metiens vēl bija jau 3-3, un pēc tam jau laimes spēle bulīšu. Protams, mēs nekādīgi nevaram vinnēt. Tas ir tāds smags gadījums. Bet visu tevi ļoti atbalsta ģimene tavā nodarbē, ģimene nāku spēlē, atbalsta. Jā. Nav kādreiz ir bijis tāds moments, kad hokejs, nē, visi ģimene vajadzīgs? Nu, tagad nē. Bija varbūt kaut kādus 2-3 gadus atpakaļ. Tad, kad bija tā, kad bija treniņš bija, piemēram, tur Tērvets treniņš bija kaut kādā, mums laikam ar trešdienā vai ceturtdienā, tad es vairs neatceros tagad. Tad es gāju pie Mītavas vēl pa nedēļu, arī uz Mītavas treniņu. Un tad nedēļas nogalē bija parasti viena spēle, bija Tērvetei, kas notikās šeit, un tad vēl uz Brocēniem brauc spēlēt pie citas komandas. Un tad bija 4 ledi, vismaz nedēļā. Nu, tad bija tā, ka jā, tad nu tā varbūt. Bet tāpat brauc vienmēr līdzi uz Jelgavu, brauc vienmēr līdzi uz Bruķiem skatīties, un nu, nav problēma. Visi ar to ir samierinājušies, un īstenībā jau mājās tā ir. Nospēlēt tā spēle, aizbrauc mājās, kad ir nākamā ciklos, kurā dienā. Ai, tagad nav nākamnedēļa. Nu, nu, stulbi, ka nav. Nu, baigi ilgi jāgaida nākamā spēle būs. Nu, tagad vispār 4 nedēļas kaut kāds nebūs spēles. Katastrofa. Nezinu, ko nodarbūt. Nu jā, nezinu, ko brīvdienas pavadīt. Tā vismaz zinu, ka viena diena tā bez mazai veltīta hokejam. Jāsagaida tā spēle, jānospēlē, un tad jau kaut kāds pārdoms par to spēli. Jā, tu gribētu, lai tavs dēls palikt par hokejistu? Nu, nekas jau nav pretī. Vienkārši, nu, viņam ir tā, ka viņš pašlaik tīri tā, ka hokeju spēlējis viņš nav. Viņam ir 13 gadi, bet viņš tikai tā. Nu, puslīdz normāli sāks lidot. Nu, es viņu vecumā slidoju jau perfekti. Bet, nu, viņam nebija pašam nekāda iniciatīva, no, nu, ka viņš bija mazāks. Nu, īpaši slidot un tagad var just, ka viņš tā kā nu, labprāt gribētu uzspēlēt arī kaut kur hokeju un tā. Līdz ar to arī nu, kaut kur cenšamies uz kādu publisko slidot, nu, būs ziema, tad lai iet uz dīķi vairāk paslidot. Ja būs ziema, protams, ja uzsals ledus. Nu, tā. Bet speciāli, nu... Nu, vedis nekur uz kaut kādiem treniņiem ar tādu domu, neesmu. Nu, arī, teiksim tā, tur ir jābūt baigai uzņēmībai, un tas jādara nu, no kādu 5-6 gadu vecumu. Tad tas būtu ok, tagad tas ir krietni pa vēlu. Tagad var tikai iemācīties slidot, uzspēlēt hoķi un amatieru līmeni. Nu, tad jūs sarunas beigām tavu prognozi par iznākumu čempionātā. Nu, prognozes laikam būs diezgan līdzīgas kā visiem pārējiem, kad ir jābūt trīniekā. Nu, pa pirmo vietu būs grūti. Ok, labi, paldies. Traiti.